Kurzemē līdz 2030. gadam paredzēts izbūvēt 3 lielus vēja parkus, no kuriem viens būs jūrā. Tas ir līdz šim Latvijā vēl nebijis projekts. Pēc visi 3 vēja parki pēc satiksmes un ekonomikas ministrijas iecerēm veicinās valsts enerģētisko neatkarību un labākā scenārija gadījumā Latvija varētu pat kļūt par elektroenerģijas eksporta valsti. Vēja parku attīstībā nozīmīgu lomu paredzēt visām 3 Latvijas lielākajām ostām, kur plānots izbūvēt šo parku loģistikas bāzes. Tematu turpina Ines Ķestere no TV Kurzeme. Satiksmes un ekonomikas ministrijas uzskata, ka vēja parku attīstībā un turpmākās darbības nodrošināšanā būtiska loma ir Latvijas 3 lielajām ostām – Rīgai, Liepājai un Ventspilī, kur paredzēts izbūvēt vēja parku loģistikas bāzes. Tajās notikt vēja parku iekārtu ražošana, komplektēšana un tehniskā apkope. Ja valstī tiek būvēta vēja parki, tad mēs gribam, lai tiek izmantots mūsu osts, vai pretējā gadījumā, lai tā nebūtu Igaunija vai Lietuva vai kāda cita valsts mums tūmā, ja, un viņi neiegūtu labumu no tā, ka Latvijā ir tiek attīstīta šāda parka, tā, ka tam tā naudē, investoru naudē, kas tiek investēta, būtu maksimāli jāpaliek Latvijas teritorijā. Netrūkstot investoru no Vācijas, Skandināvijas un citām valstīm, kuri vēlas Latvijā attīstīt gan vēja parkus, gan tiem nepieciešamās loģistikas bāzes ostās. Kā visgatavākā investora piesaistē šobrīd tiek minēta Liepājas osta, kuras plus ir ģeogrāfiskais novietojums un vēsturiski karakuģu vajadzībām būvēta plaša no vētrām aizsargāta akvatorija starp Viļņu laužiem. Visi šie te Latvijā paredzētie vēja parki ir 100 km radiusā no Liepājas ostas, kas ir ļoti neliels attālums. Nu, mēs uzskatām, ka ir jāiet uz priekšu un ir jāpiedāvā šī mūsu iespēja, šis mūsu resurs investoriem, lai attiecīgi no Liepājas varētu šos te parkus būvēt, radīt šeit jaunas darbvietas, radīt šeit vēl papildus, jaunas uzņēmums, ražošanas jaudas. Šajā brīdī svarīgi, lai valsts kopā ar pašvaldībām un ostām atrastu iespēju izbūvēt nepieciešamo infrastruktūru, kas ir, kā saka, ārpus ostām. Un mēs ļoti paļaujamies, ka arī investoru piesaistes procesā ostas radīs risinājumus un atradīs līdzsvaru starp privāto ieguldījumu un, kā saka, savu un publisko ieguldījumu. Konkrēti investori un investīcija apjomi vēl netiek minēti. Latvijas vēja enerģijas asociācijā neslēp, ka vēja parka izbūve Latvijā virzoties lēni, tomēr apsveicam esot politiķu izpratne, ka Latvijai jāsasniedz energo neatkarība un elektroenerģija nevis jāiepērk, bet jāeksportē. To tā prognoze tāda, ka nu, nākamgad visticamākais notiks pirmās visu solis par tiecībām šajās teritorijās, kurās šos vēja parkus var attīstīt, uzsākt praktisko izpēti un tālāk tam jau sekot projektēšanu un būvniecību. Un tas galvenais mērķis, lai mēs būtu neatkarīgi, lai cilvēki spētu maksāt mazāk par elektroenerģiju. Ekonomikas un satiksmes ministrijās uzsver, ka vēja parku un to loģistikas bāzu attīstība radīs simtiem jaunu darba vietu, kā arī būs jūtams pienesums valsts tautsaimniecībai. Ines Ķestere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.